Latvija. Patvērums Dievā 24 stundas diennaktī. Jēzus ir kungs! Cik lielu prieku uzklausītas lūkšanas, brāļa plecu, Dieva vārdu, baznīcas mācību un neizmērāmas žēlastības esam piedzīvojuši, saņemot šo radio kā dāvanu no Dieva. To nevaram ne izskaitīt, ne izmērīt. Dāvināsim šo prieku brāļiem un māsām Armēnijā. Jēzus ir kungs! Jēzus ir kungs! Patiešām Jēzus ir kungs, to mēs turpinām apliecināt un turpināsim apliecināt jau pulksten 16. piekdienā 12. aprīlis, joprojām pie mikrofona Māris Veliks. Un Judīte Ozoliņa. Un patiešām to, ka Jēzus ir kungs, mēs šīs stundas turpinājumā turpināsim apliecināt lūkšanas laikā. Patiešām Radio Marija ir jābūt lūkšanas caurstrāvotai radiostacijai un... Un šoreiz, tam šis radio jā, ir radīts, un tieši to mēs arī nesam tālāk, daram paši un aicinām arī tevi, klausītāji, būt šajā lūkšanā kopā ar mums visiem pārējiem, kas jau šeit esam otro dienu tādā īpašā lūkšanu garā. Un šī turpmākā stunda būs veltīta Dieva pielūksmei, Dieva slavēšanai, un tāpēc vēlamies stādīt priekšā arī mūsu draugus, brīnišķīgus cilvēkus no draudzes pilsēta. Šeit ir arī Annija, sākšu ar Annija ar tevi, jo tevi klausītāji jau pazīst, atceramies raidījumu tēva meitas piekdienās pulksten 5:00. Sveika, Annija! Labdien arī visiem klausītājiem, esiet sveicināti! Un šeit arī Violeta pie sintezātora, un tu arī dziedāsi, vai ne? Tu esi pirmo reizi šeit? Es esmu pirmo reizi, jā. O, bet noteikti ne pēdējo, vai ne, Anni? Pavisam noteikti. Jā, priecāsimies redzēt, un šeit ir arī Jānis, kurš izrādās ir Annijas brālis. Sveiks, Jāni! Jā, labdien! Jāni, tu šodien būsi atbildīgs par... Ritmu? Tām, jā, par tām to ritmisko pulsāciju, un tu sen jau bungo? Jā. Nāc tuvāk mikrofonā, citādi tevi nedzir. Jau no pirmās klases sāku. Jau, no pirmās klases, ne, nu tā arī ir, cilvēks sāk pašā sākumā, pirmajā klasē sāk, un tad visu laiku arī bungo, un tad, kad jau ir skola galā, tad jau visu prot. Jā, paldies, ka varējāt ierasties šeit, un tad kopā godināsim Dievu klausītāju, pievienojieties arī jūs, paceliet savas sirdis, bet pirms mēs sākam šo lūkšanu, vēlamies arī paziņot... Jā, padalīties ar... Jā, nu, priecīgas lietas. Priecīgas lietas te notiek šodien, un jāsaka, ka man sirds tiešām atkal gavilē, un atkal ir prieks jums klausītāji stāstīt un dalīties par to. Atcerieties, iepriekšējo stundu mēs iesākām, kad mēs ar Māri jums paziņojām brīnišķīgas ziņas. Mēs bijām sasnieguši, pārkāpuši slieksni, 3000 eiro slieksni. Un ziniet, jūs varbūt neticēsiet, bet mēs esam šīs stundas laikā iepriekšējā stundas laikā pat pārkāpuši 4000 eiro slieksni. Slava Dievam un pateicība klausītājiem. Arī šīs lūkšanas laikā, kas turpināsies, jums ir iespēja tuvināt mūsu kopīgo rezultātu nākamajam slieksnim, bet kāda summa šobrīd ir? Kāda summa? Jā. Summa tātad ir 4 pilni tūkstoši, 1 pilns 100, tātad 4134,82 eiro. Tas paldies. Ir mazliet vairāk kā 40% no plānotās summas. Tātad vēl mazliet, nu vēl šo stundiņu, un tad jau būs pāri 50%. Tieši tā, bet ja šīs lūkšanas laikā vēlaties Dievu pagodināt ne tikai ar savām dziesmām, ar saviem vārdiem vai savu sirds attieksmi vai vienkārši klusu pievienošanos šai lūkšanai, bet ja vēlaties arī pagodināt Jēzu finansēs un svētīt mūsu brāļus un māsas Kristu Armēnijā, kuri arī vēlas Radio Marija, kas skan 24 stundas diennaktī, tad ir vērts atcerēties vai piefiksēt šo tālruņa numuru, numurs, kuru mēs nosauksim, ir ziedošanas tālruņa numurs, uz kuru zvanot, jūs ziedojat 4,27 €. Jā, un numurs paliek nemainīgs kā alaž 9 0 0 0 6 7 6 9. Atkārtosim vēlreiz tiem, kuri nepaspēja aizskriet līdz savam telefonam vai rakstāmajam, 9 3 0
6, 7, 6, 9. Jā, un jāsaka klausītāji, ka šajā stundā arī tu esi aicināts zvanīt šeit uz studiju, uz ēteru un padalīties par to, kur un kā tu noziedoji, lai Armēnija var priecāties par tādu pat brīnišķīgu dāvanu no Dieva, Radio Marija dāvanu, kura viņiem jau daļēji ir, taču viņi ar Dievs dod, tiešām Dievs dod mūsu palīdzību, varētu arī piedzīvot 24 stundas dienā, nevis tikai pāris stundas. Dienā. Ja šīs stundas laikā vēlēsieties sazvanīt studiju un liecināt un iedvesmot citus klausītājus un padalīties, tad tālruņa numurs studijā ir 67969131, un, protams, arī jūsu īziņas tiek gaidītas. Numurs īziņām ir 266-77-272. Visa tehniskā informācija šobrīd ir izstāstīta, tāpēc mākslinieki tur rokas jau uz instrumenta, jau redzams, ka pirkstu galos jau ir nemiers, jau ir gatavība veltīt savu sniegumu kungam Dievam, bet Māri, tu esi arī kaut ko sagatavojis? Es esmu sagatavojis šo te. Jēzus ir kungs! Jēzus ir kungs! Kungs, Dievs, mēs nākam Tavā priekšā un mēs šo stundu veltījam Tavam godam. Mēs Tev pateicamies, ka šī lūkšana vieno gan tos no mums, kas esam šeit studijā, gan arī tos, kas klausāties pie saviem radioaparātiem vai pie citām skanošajām ierīcēm. Kungs, mēs vienkārši dāvinām Tev savu laiku, kungs, mēs dāvinām Tev savu sirdi. Kungs, mēs lūdzam, lai ēters šajā brīdī piepildās ar Tavu godību un slavu. Mēs pasludinām, ka Jēzus ir kungs. Jēzus ir kungs pār mūsu dzīvi, pār mūsu pagātni, tagadni un nākotni. Jēzus ir kungs pār šo radio staciju un pār visu Radio Marija ģimeni visā pasaulē. Jēzus ir kungu kungs un ķēniņu ķēniņš, viņam pieder vara debesīs un virs zemes. Un visi ceļi, kungs Jēzu, locīsies Tavā priekšā. Un ikviena mēle atzīs, ka Tu esi kungs, Dievam Tēvam par godu. Klausītāji, ja arī tev ir kāda slavēšanas lūkšana, kāda pateicības lūkšana, tad droši iesaisties zvani, to varēs izteikt ēterā, vai arī raksti īziņā, un tava lūkšana noteikti šīs stundas laikā izskanēs ēterā. Numurs īziņām ir 266-77-272. Balsīs kārās sācie, brīnišķīgs un spēc.
Cīgs ir tas kungs un Dievs. Ciediet rokas pretis lieci, brīnišķīgs un spēcis ir tas kungs un Dievs. Kungs Dievs, mēs tavās rokās ieliekam šo īziņas veidā saņemto lūkšanu. Kādi klausītāji raksta, lūdzu Dievam savas māmiņas izveseļošanu, lai viņa spētu staigāt un pat skriet kopā ar savām meitām. Dievs apžēlojies par viņu, mīlu tevi un uzticos tavai vadībai. Ja arī tu, klausītāji, vēlies šo ēteru piepildīt ar savu slavas lūkšanu, tad droši veltī pāris minūtes, lai uzrakstītu īziņā slavas un pateicības vārdus, un mēs ceram, ka līdz stundas beigām studiju sasniegs vismaz 100 slavēšanas īziņas. Ja būs mazāk, tad mēs esam pārāk kūtri, bet tiešām, Dievs, mēs gribam tev uzdāvināt maksimumu. Droši raksti īziņas ar slavēšanas un pateicības vārdiem. Numurs ir 266-77-272. 266-77-272. Kungs ir pelnījis visu un vēl vairāk. Patiešām un arī zvani šīs lūkšanas laikā, ja tu vēlies ēterā slavēt Dievu, kaut vai tie ir tikai daži vārdi, Dievs, tu esi labs, es mīlu tevi, tad nekautrējies zvani, veltī Dievam šo slavas upuri. Numurs studijā ir 67-969-131. 67-969-131. Kungs, mēs tev pateicamies par šo privilēģiju tevi pielūgt, ka mēs varam nākt tavā priekšā kā tavi dēli un meitas. Un mēs tev pateicamies arī par šīm priecīgajām marietona dienām, kurās mēs varam kalpot ar finansēm, kur mēs varam būt par svētību pasaulē. Ļaut, lai evaņģēlijs skan caur šo radio Marija kalpošanu arī Armēnijā. Mēs tevi slavējam. Slava tev, kungs! Slava tev, kungs! Savu kungu godībā žēlastības piešķi dvēselī, lai mīlētu un vilktu tuvāk. Rokas paceļu un dziedu visu dodoties tev, tevi zinu atrasties. Mans Dievs, tev zemojos, mūžībā un tagad atdodu visu Jēzu, rādi man, ko nejaušu par tevi vēl. Tava tuvumā es slāpstu, ilgojos pēc tevis, vādī jaunā vietā, kur vairāk esi tu. Dodam vārdu zvanītājai, lūdzu. Gribu jums nolasīt šādu teikumu. Pateicība Dievam, slavē mana dvēsele kungu, un viss, kas manī ir, lai teic viņa svēto vārdu. Šie vārdi ir no lūkšanu grāmatiņas katoļiem. Vitur, tā kā es ļoti pateicos Dievam par visu, par visu, par visu. Es jums pateicos arī par to, ka uzklausījāt manu lūkšanu. Paldies! Paldies! Slava tev, Dievs! Tiešām slava tev, kungs! Cauri liesmām iešu es, neļaušos es bailēm vairs, kurēju tu bijisi. Uzticos es tev, mans kungs,
mūžībā un tagad atdodu visu Jēzu, rādī man, ko nejaušu par tevi vēl. Tava tuvumā es slāpstu, ilgojos pēc tevis, vādī jaunā vietā, kur vairāk esi tu. Mūžībā un tagad atdodu visu Jēzu, rādī man, ko nejaušu par tevi vēl. Tava tuvumā es slāpstu, ilgojos pēc tevis, vādī jaunā vietā, kur vairāk esi tu. Vēl sev tuvāk, kungs, mūžām es sekošu tev, es sekošu tev. Uzvartu sirdī, Jēzu, tu viss, ko vēlos, tu viss, ko vēlos. Vēl sev tuvāk, kungs, mūžām es sekošu tev, es sekošu tev. Uzvartu sirdī, Jēzu, tu viss, ko vēlos, tu viss, ko vēlos. Kungs, šajā lūkšanā pievienojam arī šo klausītāju īziņu. Paldies Tev, Dievs, es Tevi mīlu. Paldies par izdziedināšanu. Mūžam Tevi mīlēšu, Tev dziedāšu un spēlēšu mūžam. Dargo klausītāji, ja arī tu vēlies iesaistīties šajā slavēšanā ar savu īziņu, tad numurs ir 266-77-272. Es pat drīzāk uzstādīšu tā, ka nevis ja tu vēlies, bet šajā brīdī saņemamies un patiešām piepildām šo stundu ar lūkšanu. Veltījam viņam šīs dažas minūtes, ko prasa īziņas uzrakstīšana. Un lai patiešām mīlestības vārdi piepilda studiju, lai jūsu mīlestības un pateicības un pielūksmes vārdi piepilda ēteru. Tāpat arī iedrošinām jūs zvanīt. Numurs ir 67-969-131. Un šajā lūkšanas noskaņā mēs turpinām arī atbalstīt Armēnijas Radio Marija. Atgādinām, ka arī šīs lūkšanas laikā, ja jūtat tādu aicinājumu, varat ziedot zvanot uz ziedojuma tālruņa numuru 9-30-67-69. Šis ir arī ļoti skaists mirklis, ja vēlaties, piemēram, caur bankas pārskaitījumu ziedot kādu summu, tad, manuprāt, to ir ļoti skaisti darīt, kad to pavada lūkšana, kad jūs to summu, kuru vēlaties atvēlēt Dieva godam, patiešām paceļat kā lūkšanu pretī debesīm. Kungs, tas ir tev, tāpēc, ka tu man esi dārgs, tāpēc, ka es tevi slavēju, tāpēc, ka es tevi mīlu. Es zinu, ka tu par mani esi gādājis un ka tu turpināsi par mani gādāt. Un paldies, ka šajā brīdī no tās svētības, kuru esmu saņēmis, es varu dot, lai arī citi varētu būt svētīti. Šeit tik sipsni no tevis, Dievs,
es gaidīšu Dievs. Atver man acis, mācī man vairāk par mīlu, tavu mīlu. Tik sipsnī no tevis, Dievs, es gaidīšu šeit. Kungs, Dievs, mēs turpinām tevi meklēt šajā stundā, Kungs, lai mūsu sirds skatiens ir vērsts tikai uz tevi. Kungs, Jēzu Kristu, tu esi visas realitātes centrs, Kungs, tu visu uzturi ar savu dzīvo vārdu. Caur tevi viss ir radīts, tu esi pasaules gaisma. Ceļš, patiesība un dzīvība. Mēs pienesam Tev augstāko slavu. Kungs, pieņem arī šo klausītāju īziņu un šo lūkšanu, kas izskan. Kungs, Tavas mīlestības pat vismazākā daļiņa priekā dedzina manu sirdi. Tu visas godības Dievs. Pazemīgi krītot uz vaiga Tavā priekšā, Kungs, lūdzu uz Tevi neatstāj mani. Tu mana cerība un vienīgais apsolījums. Slava Tev, Kungs! Patiešām slava Tev, Kungs! Un, dargie klausītāji, atgādinu, ka šī lūkšana skan tiešraidē un tāpēc piepildām šo laiku ar lūkšanu. Rakstiet īziņas un pagaidām tikai dažas īziņas ir bijušas, bet Dievs ir cienīgs, lai saņemtu patiešām desmitiem un simtiem īziņu, un es zinu, ka šajā brīdī mūs klausās ļoti daudz klausītāju, un ja katrs klausītājs uzrakstītu vismaz dažus vārdus Dievam, cik varena lūkšana, cik patīkama smarža Dievam tā būtu. Jā, brāļi un māsas, to, kas pirkstu galos sakrājies, to, kas uz sirdī mīt un uz mēles, varbūt tepat ir noteikti zvani šeit uz ēteru 67969131. Priekā sauksim uz kungu. Jā, mulsat no zvana, tad droši varat rakstīt mums īziņā uz numuru 266-77-272. Mēs priekā kopā celsim to pretī kungam. Dodam vārdu zvanītājiem, lūdzu. Jā, tiešām priekā celsim savas sirdis. Es vienkārši nespēju neslavēt Dievu, tad, kad mēs esam visi kopā. Slavā Dievam par visu, ko viņš ir tevis. Par cilvēkiem, kas nāk pretīm, par visiem, sevišķi par Radio Mariju, par visām lūkšanām. Un tiešām mēs augam ticībā kopā ar jums. Slava, slava, slava. Pateicība slava, kungam. Pateicība Dievam. Slava Dievam, slava Tev, Kungs. Kungs, Dievs, mēs veltījam arī Tev šo īziņu Jēzus godību pār Latviju caur Radio Marija ēteru un pār Armēniju, jo īpaši Dievs ir Kungs, slava Viņam. Jā, Jēzus ir Kungs. Un vēl kāda īziņa, Dievs, tā ir Tavam godam. Šī īziņa kļūst par visu mūsu kopīgu lūkšanu, kuru mēs mīlestībā vēlamies atdot Tev, Jēzu. Tu esi vienīgā un patiesā mīlestība. Slava Tev, Jēzu! Un arī Anitas lūkšana. Slava Dievam par mūsu mīļo Radio Marija. Tu runā ar mums caur to. Mierini un stiprini ticībā. Paldies! Augsti slavē kungu mana dvēsele un mans gars gavilē priekā. Un... Vēl arī lūkšana slava Tev, Kungs, par Tavu vadību, par šo dienu un par ģimeni. Ja arī Tu, Kungs, ja arī Tu, dargo klausītāji, vēlies pievienoties šai lūkšanai ar savu īziņas tekstu, tad numurs ir 266-77-272. Ja vēlies zvanīt, tad numurs ir 67-969-131 un... Paldies, ka šī ziedošana turpinās, šī priecīgā došana turpinās. Slava Dievam! Tavu sirds
сразил меня, я объятый небесами и в покой совершенном погружусь. Я в благодать мой взгляд к себе, благостью ты влечешь все во мне твое. Весь страх ушел, дышу тобой, влечет меня любовь. О, любовь. Заблужусь, ты отыщешь, озаришь своею славой Бог всего. Прекрасен так, на твое лицо взирая, его блеском восхищаясь здесь в тебе. Укроюсь я, мой взгляд к себе, благостью ты влечешь все во мне твое. Весь страх ушел, дышу тобой, влечет меня любовь. О-о-о, Kungs Dievs, arī šī klausītāju īziņa tavam godam mēs turpinām tevi pielūgt, atdot tev godu. Tu mani dziedināji, slava tev Dievs. Tu mans māte un tēvs mīlu un pateicos par visu. Slava tev, Kungs. Tiešām slava tev, Kungs, par dzīvības dāvanu, ko tu mums katram esi devis. Paldies, ka tā ir iespēja tevi satikt un tevi meklēt. Paldies tev, Dievs, ka tev ir brīnišķīgs plāns mūsu dzīvē. Paldies tev par katru radio klausītāju, viņi ir tik mīļi, tik dārgi tev. Izlej savu svēto garu tagad pār ikvienu no viņiem. Kungs, es lūdzu, lai ar tavu godību, ar tavu klātbūtni piepildās mājokļi, automašīnas un darba vietas, Kungs. Kungs, patiešām, lai visur, kur skan radio Marija, ir tevis piepildīta un tevis uzlādēta atmosfēra, Dievs, kas ir vērsta uz tevi. Mēs slavējam tevi, Kungs. Vēlamies arī pirms turpinām lūkšanu atgādināt, ka ziedošanas tālrunis, ja vēlaties atbalstīt šajā marietona akcijā un svētīt, radio Marija Armēnijā ir 9 0 0 0 6 7 6 9. Mirklī, kad tu jūti, ka vēlies dot, ka vēlies iepriecināt, ka vēlies dalīties ar to sajūtu, kur tu piedzīvo šeit, caur šo kalpojumu, caur šo misiju, sauktu Radio Marija šeit pie mums Latvijā, kad tu vēlies to dāvināt vēl kādam brālim, māsai Armēnijā, tad zvani uz šo numuru, jo ne mums iespējams saviem spēkiem palīdzēt, bet Dieva spēkā tas ir iespējams. Un Dievs, mēs ticam, uzrunā tevi. Dievs uzrunā tevi, tikai klausies. Savukārt, klausītāji, ja vēl neesi atsūtījis īziņu ar slavēšanas vārdiem, bet es esmu pārliecināts, ka tev ir par ko pateikties Dievam. Tev ir par ko Dievu slavēt, un patiešām Dievs ir slavas cienīgs. Dievs ir tā vērts, lai mēs veltītu ne tikai dažas minūtes rakstot slavēšanas vārdus, bet mēs reiz mūžībā stāvēsim viņa priekšā Jēzus Kristus asinīs atpirkti un slavēsim mūžīgi. Un tad mēs sapratīsim, ka pat mūžību mūžības nepietiek, lai izteiktu to godu un slavu, kādu viņš ir saņemt cienīgs. Tāpēc droši ņem rokā savu telefonu. Nepilna stunda līdz stundas beigām ir palikusi, jo pēc tam vilciens būs aizbraucis, tāpēc piepildām šo atlikušo nepilno pusstundu, uzspridzinām ar slavēšanas īziņām. Numurs ir 266 77
272. Jā, Mārta, brīnišķīgi saki šo vilcienu, kurš dodas šajā lūkšanu ceļojumā, piepildi arī tu ar savu lūkšanu vienu vagonu. Visu savu sirdi ieliec vienā vagonā šajā lūkšanu sastāvā, kas dodas pie kunga. Mēs to visi varam kopā sasniegt kunga ar savām lūkšanām, tāpēc noteikti zvani arī šeit uz ēteru 67969131. Slavēsim kopā. Tiešām mēs priecāsimies dzirdēt tevi, ka tu esi kopā ar mums šajā slavēšanas laikā. Māri, mums ir kādas ziņas ienākušas. Jā, Dievs, mēs dāvinām tev šos vārdus. Pateicos tev, kungs, ka parādīji man ceļu uz atveseļošanos. Slava Tev, Dievs! Slava, kungs! Paldies, ka varu paļauties uz Tevi, kungs! Slava Tev, kungs! Slava Tev, kungs! Slava un pateicība Tev, kungs, par katru, kur Tu uzrunā par šiem cilvēkiem, kuri turpina stāties šajā lūkšanu vilcienā un doties pretī kungam, un kurus Tu, kungs, uzrunā, kurus mēs redzam, ka Tu uzrunā arī viņu sirdi, lai viņi dalās, un ar vien jaunu ziedojumu turpin ienākt šajā kopīgajā grozā, ko mēs krājam, lai uzdāvinātu Radio Marija Armēnijas skanējumam. Kungs, paldies Tev! Paldies Tev, kungs! Поток любви ты на меня излил, лицо свое явил, ты для меня вся жизнь. Иисус Христос, лишь ты любовь моя, прошу мне силы дай, тебя всей жизнью знать. Поток любви ты на меня излил, лицо свое явил, ты для меня вся жизнь. Иисус Христос, лишь ты любовь моя, прошу мне силы дать, тебя всей жизнью знать. Мой взгляд к себе благостью ты влечешь, все во мне твое. Весь страх ушел, дышу тобой, влечет меня любовь. Dodam. Jā, mūžīgi mūžā slavēts. Ziniet, es gribu jau pati ļoti par visām žēlastībām, par visu, ko jūs dodat tur no Radio Marija, visiem gan brīvprātīgajiem, gan visam kolektīvam. Man ir ļoti daudz žēlastību no jūsu puses, no jūsu, no visu tā. Jā, tad slavējam Dievu par to. Labdarībai. Un šito te es nevaru no šitā, ot telefona, ko es zvanu, es katru dienu lūdos, bet es nevaru piezvanīt labdarībai. Tāpēc es zvanīju, pazīstams man tuvinieks viens zvanīja. No sava, tā jūs domājat varbūt, ka es nekad neko nepiezvanu, tikai lūkšanu. Nē, mēs tā nedomājam, paldies jums liels, jebkurā gadījumā, paldies. Zvanos citai, ot telefona, tas, kam, kuru, kas pieņem tās labdarības. Jā. Bet es zvanu katru mēnesi. Paldies jums liels, kā jums vārdā ir, sakiet? Kā? Vārdā. Ludmila? Oliva. Es atvienos Oliva. Paldies jums. Paldies. Paldies par jūsu mīlestību. Zvanos ar jums. Bet paldies. Nevaru telefona piezvanīt, es varētu. Jā. Laikam zvanīt. Paldies jums. Paldies. Bet nevaru tur šitā telefona nepiemne manu atsaka zvanu. Tāpēc es prasu kādam, kas var. Paldies jums. Paldies jums, Olivas kundze. Paldies jums. Paldies. Lai Dievs svētī. Visu lieku mierā, vētru, kas apņem mani, lai tā lūst. Tavā vārdā klus, apklusīni jūru, dusmas mani apklust katrs vilnis. Tavā vārdā, Jēzu, Jēzu,
Tu liec tumsai drebēt, Jēzu, Jēzu, vēl esu, Jēzu, Jēzu. Tu liec tumsai drebēt, Jēzu, Jēzu. Elpo, saucot kaulus dzīvo, sauc, lai plaušas dzied vēlreiz. Es slavēšu, elpo, saucot kaulus dzīvot, sauc, lai plaušas dzied vēlreiz. Es slavēšu, Jēzu, Jēzu, tu liec tumsai drebēt, Jēzu, Jēzu, vēl esu, Jēzu, Jēzu, tu liec tumsai drebēt, Jēzu, Jēzu. Tavs vārds ir gaisma, ko tumsa nevar dzēst, tavs vārds nav pārvarāts Svārds ir dzīvs un mūžam augstīsēts. Tavs svārds nav pārvarēts jebkār. Tavs svārds ir dzīvs un mūžam augstīsēts. Tavs svārds nav pārvarēts jebkār. Tavs svārds ir gaisma, ko tumsa nevar. Jēzu, Jēzu, tu liec tumsai drebēt, Jēzu, Jēzu, vēl esu. Jēzu, Jēzu, tu liec tumsai drebēt, Jēzu, Jēzu. Vārds klausītājiem, lūdzu. Lai jūs slavēts, Jēzus Kristus. Mūžīgi, mūžo slavēts. Es jau jūs tām otrā reizi šodien. Es piezvanīju par naudiņu, ko es aizsūtīšu tādī svētdienā ar nu, kaimiņiem uz baznīciņu. Un Dievs pat paldies visai jūsu, kā saka, komandai, visai, kā saka, Marijas darbiniekiem. Sevišķi paldies tur ir Judītei, Rikardam, Pēterim. Un ļoti pateicos Jēzum, ka viņš man nav atstājis. Un viņš palīdz man dzīvot man smago dzīvi. Paldies jums par lūkšanu. Lai Dievs svētī. Paldies jums. Patiešām, Jēzu, tu liec tumsai drebēt. Un patiešām mēs lūdzam, lai Radio Marija ēters gan Latvijā liek tumsai drebēt. Lai tas, kas skan Radio Marija, liek tumsai drebēt visā pasaulē un arī Armēnijā. Tāpēc, ka šeit tiek pasludināts, ka Jēzus ir kungs, ka Jēzus ir dzīvība, viņš ir cerība. Un to mēs pasludinām tagad,
Un, kungs, mēs lūdzam, lai tava gaisma, lai tavs spēks ienāk to klausītāju dzīvēs, kuri šobrīd piedzīvo tumsas uzbrukumus, kuri piedzīvo apspiestību, nospiestību, kuri piedzīvo smagas problēmas, kārdināšanas, kritienus, kuri dzīvo atkarību jūgā, kuri ir depresijas saistīti, kungs. Jēzu, tu esi gaisma, ienāc šajā tumsā, jo tu liec tumsai drebēt, kungs. Jēzu, tavā svētajā vārdā mēs pasludinām uzvaru. Paldies tev par tavām svētajām dārgajām asinīm, kuras ir tik spēcīgas, ka tās šķīstī, ka tās nomazgā, ka tās atbrīvo. Mēs slavējam tevi, Jēzu. Slavu tev, kungs. Mums ir klausītājs, lūdzu. Lai tu slavēts, Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžo slavēts. Radio, ja es piezinīju, ja pareizi. Jā. Es šovakar domāju pārskaitīt arī caur interneta banku, bet man piezinīja, ka neviena nebūs māja, es pati nemāku piezinīt. Svētdien 20 eiro es iedikšu, vai es nezinu, uz kuru baznīcu, noteikti jāpasaka, kurajā. Nu, nav tik svarīgi, sakiet tikai savu vārdu galvenais, lai mēs zinām pierakstīt pie jums. Vai nu Magdalena vai Kristus Karaļa baznīca? Labi. Un es nezinu, Emīlija. Emīlija, no paldies. Paldies, paldies. No Garciema. Jā, Emīlija no Garciema. Paldies, paldies jums liels. Paldies par jūsu mīlestību un jūsu rūpēm. Patiešām Jēzus svētī šo brīnišķīgo klausītāju un visus mūsu brīnišķīgos brāļus un māsas, prieks viņus dzirdēt. Un paldies par šīm mīlošajām sirdīm, kuras ir gatavas uz šādiem upuriem tavam godam, Dievs. Mēs tevi mīlam. Dieva godam mums arī mīlestības piepildītā sirdī ir atrakstījusi Agnese. Pateicos tev, mīļais Jēzu, par katru elpas vilcienu, par sargāšanu un vadību ik mirkli. Par ģimeni pateicos tev, par vīru un bērniem, par spēku uzticēties tev, Jēzu, par neizmērojamām svētībām, kuras tu ļauj mums piedzīvot. Lai Dievs svētī Radio Marija un sapni, kurš varēs piepildīties Armēnijā caur radio skanējumu, lai svētīts katrs priecīgs devējs mīlestībā Agnese. Slava tev, kungs! Slava tev, kungs! Dievs arī Līva tevi slavē, ar vārdiem slava Dievam par manu vīru. Viņš man ir dāvinājis brīnišķīgu vīru, par kādu pat nebiju sapņojusi. Slava Dievam, ka viņš zina, kas mums vajadzīgs labāk par mūsu pašiem un sniedz mums daudz vairāk, kā lūdzam. Dievs mani mīl un jūta to katru dienu. Slava tev, kungs! Slava tev, kungs! Vārds klausītājai vai klausītājam, lūdzu? Slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžos! Tā, es eju uz Franciska baznīcu un tiks iemesta naudiņa ziedojums par 3,20 eiro. Paldies, paldies jums, paldies. Sakiet, kā jums vārdā, lai mēs varam pierakstīt pie jums? Nu, te mēs trīs esam, Tereze, Jevgēnija un Broņislava. Pierakstīsim visus trīs, paldies jums, liels dāmas. Jā, lai Dievs svētī. Lai Dievs svētī. Sirsnīgi pateicos Dievmātei par īpašu apsardzību, slava un gods un pateicība Jēzus Kristus vārdā. Ir īpaši svētī katru aizlūdzēju un Radio Marija kolektīvu. Arī ņem mūs Dievmāmiņa savā apsardzībā, mūs un mūsu tuvākos. Paldies! Pateicos Tev, mīļais Jēzu, slava Tev, kungs, kas esi pasaules gaisma. Un es lūdzu, lai Tu ienāc ar svētā gara gaismu šobrīd tik viena cilvēka sirdī. Nāc svētais gars, apklāj visu radību, dari visu jaunu. Āmen, aleluja. Slava Tev, kungs, par Tavām žēlastībām, ko Tu man dāvā katru dienu. Paldies par Tavu mīlestību, es mīlu Tevi, raksta Helēna. Kungs Dievs, es Tevi slavēju, mīlu, godinu, pateicos par visām Tavām žēlastībām. Lūdzu dziedini mani, es ticu un paļaujos uz Tevi. Kungs, tiešām pieskaries tagad visiem radio klausītājiem, kuri sirkst ar kādām kaitēm. Kungs, Tev viss ir iespējams, dari brīnumus, dziedini,
spēcini un atbrīvo. Slava Tev, Kungs, pateicos Tev par dāvāto dēlu un par to, ka pirms 13 gadiem šajā dienā viņš palika dzīvs pēc mašīnas notriekšanas. Slava Tev, Kungs, slava Tev, Kungs, slava Tev, Kungs. Mārīte raksta, lai slavēts Jēzus Kristus. Es arī par Radio Marija Armēnija zvanīju šoreiz divas reizes šodien. Lai Dievs svētī un paplašina savu mīlestības misiju, uzrunājot un glābjot aizvien vairāk dvēseļu. Mīlestība ir tēvs, žēlsirdība ir dēls, sadraudzība ir svētais gars, svētā trīsvienība. Mēs tevi pielūdzam, raksta kādi klausītāji. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs, un pateicību par sirdīm, kuras Tu uzrunā, kuras ir gatavas dalīties tajā, kas šīm sirdīm ir, un priecāties un lūgt par to, ko Tu mums, Kungs, vēl esi sagatavojis. Tālruņa numurs īziņām ir 2-6-6-7-7-2-7-2-2-6-6-7-7-2-7-2. Un tālruņa numurs studijā ir 6-7-9-6-9-1-3-1. Mums ir klausītājs zvans. Lūdzu. Lūdzu. Lai tu slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Andrs no Valkas jūs patraucēs. Un gribu arī stāstīt, ka, ja drīkst, es pateicos slavā par to, kad ir Radio Marija, un ka viņi lūdzās par manīm un arī par visiem, un ka mēs esam vienota ģimene, un arī Jēzus uzklausa mūsu lūkšanas un palīdz grūtajos brīžos. Tādēļ es arī esmu nolēmis Armēnijai, it kā, ja drīkst, divreiz es it kā nozvanījās, saka, ir tā, ka vēl plus variet pielikt skaiklīti un cerēt, ka tiešām Dievs atsaugos ir. Varētu jau vairāk, bet nu, šobrīd nevar, bet paldies, Andri. Tad es arī palīdzēšu. Paldies, paldies jums, Andri, un paldies katram ikvienam. Vēl vārds citiem klausītājiem, lūdzu. Halo. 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 Jā, esat ēterā, klausāmies jūs. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Es pateicos parenājam Dievam par žēlistībām, arī par saviem bērniem, ko viņš ir dāvājis par mazbērniem, un ir īpaši par mazbērniem, pa Katrīnīti, pa Martiņu, pa Gabrieliņu un Kristapiņu, lai Dievmāmiņa paņem savu apgādību, lai parāda ceļu, pa kuru jāiet, lai būtu viņi dievaticīgie. Slava Tev, Kungs, slava un patiesība par visu, par jums arī slava un patiesība par jūsu vadīšanu. Un lai Dievs sveiki, lai jūs varētu saņemt visas žēlistības. Paldies jums! Paldies! Slava Tev, Kungs! Viskots un slava pateicība. Tev vienam pieder, Jēzu Kristu. Viskots un slava pateicība. Tev vienam pieder, Jēzu Kristu. Tu mani pirmais mīlēji un savā mīlestība cerību man dāvāji. Tu mani pirmais mīlēji. Viskas manai sirdī mieru rod. Tavas žālastības nopels. Viskas manai sirdī mieru rod.
tavas žēlastības nopelns. O, Jēzu, tu mani pirmais mīlēji, un sava mīlestība cerību man dāvāji. Tu mani mani pirmais mīlēji, un sava mīlestība cerību man dāvāji. Tu mani pirmais mīlēji. Vairāk tevi, Kungs, vairāk tevi, vairāk tevi, Kungs, jāmīlēt. Vairāk tevi, Kungs, vairāk tevi, Kungs, vairāk tevi, Kungs, jāmīlēt. Vairāk tevi, Kungs, jāmīlēt. Vārds klausītājai, lūdzu. Nu, labi, slavēt Jēzus Kristus. Mūžīgi, mūžam slavēts. Es te klausos un klausos visiem tik daudz pateicību. Man arī, man jau vārdos nav, nemāk izteikt vārdos, no to žēlastību, ko es saņemu. Ar to vien es tikai dzīvoju. Vecums nāk nespēc, un labi, ka tā radio Marija un Dūs, tik labi tie visi vadītāji, visi un visiem brīvprātīgajiem, visiem pateicība, lai viņiem visiem veselība, viņu ģimenītēm un viss svētība, lai nāk un... Un es nemāk izteikties, nemazojas, man visu ar to vien es dzīvoju, jums. Tikai ar to vien tik dzīvoju, un visu, un nespērts, un uz baznīcu ar tik bieži diez vai varēšu vēl sapēt, vai es varu aizbraukt, un visu. Paldies un tikai radio Marija, un lai jums veselība visiem, un pateicība, visu jums. Dievam ir ļoti dārga jūsu lūkšana, un mums arī ļoti dārga jūsu pateicība. Dodam vārdu zvanītājiem, lūdzu. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžo slavēts. Tā, es vakar vienu reizīti, jā, bet es arī gribēju pateikt, ka es katru mēnesi, kā saņemu pensiju, tā piezvanu uz ziedojumu telefonu. Tas jau ir regulāri visu laiku to daru. Paldies jums liels. Jā, un paldies jums par jūsu pacietību uzklausīt mūsu visus. Paldies, kā jūs sauc? Sakiet, lūdzu, kā jūs sauc? Visas garās runas. Kā jūs sauc, lūdzu? Kāds jums vārdiņš? Lidija. Lidija, paldies jums, Lidija. Tiešām Jēzus svētī Lidiju un atlīdzinim viņai simtkārtīgi. Un, Dievs, mēs vēlamies arī tev veltīt... Longīna un Annas lūkšanu, un šim priekam pievienojamies arī mēs, slava un pateicība Tev, Kungs, par laulībā kopā nodzīvotiem 45 gadiem, par mūsu ģimeni, bērniem un mazbērniem, slava Tev, Kungs, tā Tevi godina Longīns un Anna. Jā. Tiešām slava Tev, Kungs. Kungs, slava Tev par mīlestību, kuru Tu sēji ģimenēs un bērniem, kuri var dzīvot siltumā, vecāku apskauti un vecāku apgādāti. Un, Kungs, lūdzam arī, ka Tu ņem savā apgādībā bērniņus, kuri cieši, kuru ikdiena nav tik saulaina un silti, kuri salst, kuri ir tumsā, kuri netiek apskauti katru dienu, Kungs, pabaro viņus un apmīļo. Tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība, šīs trīs, bet lielākā no tām ir mīlestība, pirmā vēstule Korintiešiem, 13. nodaļa, 13. pants. Tanī dienā, kad sastapsim kungu, tad nopelniem nebūs vērtības, tikai viņa žēlastība un mūsu mīlestībai. Lai slavēts Jēzus mūsu glābējs, lai slava piepilda Latviju, slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Un arī vēl kāda... Īziņa, slava svētajai Jēzus sirdī, veido mūsu sirdis pēc savas sirds. Lūdzu tevi par jauno paaudzi, lai viņi iepazīst visi tevi. Uzklausi, Kungs, un apžēlo mūs. Slava Tev, Kungs! Lai man
mani sirds karalis ir tas kauns, uz kuru skrienu, strūkla, kuru ceru, o, mana dziesma. Lai mani sirds karalis ir tā ēna, kurā slēpties, dzīves izpircējs, o, mana dziesma. Tu esi labs, labs, o, tu esi labs, labs, o. Lai mana sirds karalis ir kā vējš manās būrās, enkurs manos viļņos, o, mana dziesma. Lai mana sirds karalis ir tā ūkuns manā sasnīs, atbals manās dienās, o, mana dziesma. Jo tu esi labs, labs, o, jo tu esi labs, labs, o, tu esi labs, labs, o. Tu mani neatstāji nekā. Tu mani neatstāji, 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 tu mani neatstāji nekā. Jo tu esi labs, labs, o, tu esi labs, labs, o, tu esi labs, labs, o. Tiešām, tu esi labs. Kungs, katra laba dāvana nāk no tevis, gaismas tēvs. Mēs slavējam tevi, tava sirds ir bezgalīgi laba. Tu esi žēlsirdīgs Dievs, un mēs vēlamies dziedāt par tavu mīlestību mūžīgi. Patiešām, tu esi tik labs. Paldies, ka tu esi bijis labs mūsu dzīvē, gan priekos, gan bēdās. Mēs tevi mīlam, mēs tevi pielūdzam.